But I'm glad to be here. Es esmu ļoti priecīgs, ka es varu būt šeit. And I brought many greetings from Germany. Es atvedu daudz sveicienus no Vācijas. From the brothers and sisters in Berlin, where I live. No brāļiem un māsām, no Berlīnas, kuras dzīvoju. But also just across the whole country, many brothers and sisters, they have prayed also for us and for this time. Un arī tāpat daudz brāļu mās, daudzās citās vietās Vācijā arī lūdz Dievu par mūsu šo kalpošanu. And also from South Africa. Un arī sveicien no Dienvidāfrikas. And watching this movie. Un tad, kad es skatījos šo filmu. I thought actually that's a sermon enough. Un es domāju, tad jau, tas jau ir, tā jau ir pilnīgi pietiekoši svētruna. How God has worked there. Kur parāda to, kā Dievs ir darbojies tur. And is still working. Un kā viņš joprojām turpina darboties. Not less than 50, more than 50 years ago now. Un nu jau ir vairāk kā 50 gadu pagājuši. But God also works in other places in this world as well. Bet Dievs darbojas arī citās vietās šajā pasaulē. And we are very glad that you know the mission and through them, through these brothers and sisters, they also, at least I personally get to know God as well. Un es priecājos par to, ka caur šo misijas darbu citās pasaules vietās un arī man jāsaka, ka es personīgi iepazinu Dievu tikai tieši savu misiju par Dievu. I'm not a theologian. Es neesmu teologs. And therefore, when I read this verse there, tad, kad es klausīju šo rakstu vietu augšpusē, I didn't fully understand what it means. Es pilnībā nesapratu, ko tas nozīmē. That's why we're glad that we have Werners with us. Bet tad es priecīgs, ka ir Werners mums līdzi. And he translated it and... Un viņš pārtulkoja mums šo rakstu vietu. And that actually spoke to my heart. Un tas arī runāja uz manu sirdi. Because I feel like Paul when he came to Corinth. Jo es arī jūtos kā Pāvils, kurš piebrauc uz Korintas draudzi. And he says I have come not with persuasive words or valodas veiklību. But with simple gospel and the power of God. Bet es nācu ar vienkāršu evaņģēliju un Dieva spēku. And I think the power of God, that is the most important thing. Un es domāju, ka tieši Dieva spēks, tā ir vissvarīgākā lieta. May be able, I'm not belonging to this group of people who can speak very well. Es nepiederu pie tās grupas cilvēkiem, kuri ļoti labi var izteikt un runāt. But the point is that God can speak through His word. Bet tā svarīgākā lieta ir tas, ka Dievs ir spējīgs runāt caur savu vārdu. And we see it again and again. Also, this brethren from South Africa. Un to es redzu arī vairākas reizes caur brāļiem no Dienvidāfrikas. They just preach, learn from the word of God, live it. Un viņi parasti runājot sludina no Dieva vārdu, bet viņi arī dzīvo to vārdu. Then the power. Un tad Dieva spēks sāk darboties mūsu dzīvē. And Paul also speaks here in the First Corinthians. Un Pāvils šeit pirmajā vēstulē korintiešiem runā otrajā nodaļā. It is a great mystery to the world, the cross. Kad krusts tā ir ļoti, tas ir ļoti liels noslēpums pasaulē. But those who believe, bet tiem cilvēkiem, kas tic, tas ir Dieva spēks. And now the theme for these days while we are here in Latvia. Tēma šīm dienām, kad mēs esam atbraukuši uz Latviju, is the great mystery. Saucās liels noslēpums vai lielais noslēpums. And that is in Ephesians chapter 1. Un šis vārds ir pieminēts vēstulē Efesiešiem 5. Nodaļā. And verse 32. 35. Nodaļā, 32. Pantā.
This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Šis noslēpums ir liels, un es to attiecinu uz Kristu un draudzi. Now, that's a very short verse. Tas ir pavisam īs, īs rakstpieta. But it sits in the context. Bet viņa, šī rakstpieta atrodas kopējā tekstā, kopējā teksta domā. But reason why I sat in the sermon of a young brother. Un par esmu es dzirdēju kādu jaunu brāļa sludināšanu. He was also preaching. He also took a verse from the Bible. Un šis arī, šis jaunais cilvēks, viņš sludināja Dieva vārdu, viņš paņēma kādu rakstpietu no Bībeles. He said, you always have to take this verse within the context as being said. Un viņš arī uzsvēra un teica, jūs vienmēr šīs rakstpietas teikums ir jaņem kopdomā vai kontekstā no visu tā teikt. Also the verse here is in the context. Un arī šis vārds atrodas kontekstā vai kopējā domā. It's actually all the false teaching, they are usually picking out something. Tā parasti noteikās tie maldīgā mācībām, kad viņi no Bībeles kopdomās izvēl lokā kaut ko. And just taking it in an isolated way. Un paņem to tādā nepareizā veidā. God's word is always taken in the context. Bet Dieva vārds vienmēr ir jāskatās kontekstā vai teksta kopējā domā. And to me it is very precious because it talks about the marriage first of all. Bet priekš man šis vārds arī ļoti dārgs ir tāpēc, ka viņš runā pirmkārt par laulības dzīvi, ģimeni. About my husband and wife. Viņš runā par vīru un par sievu. And then the whole family. Un tur runā arī par visu ģimeni. And a family, that's something what God has created. Ģimene, tas ir tas, ko Dievs ir radījis. And he has created that for a certain purpose. Un ģimene radīta priekš konkrētu mērķi. And especially in Germany. Īpaši Vācijā. We are going through, currently through a fight. Mēs ejam cauri tādām cīņām Vācijā. Between those who want to change this order or this creation of God. Ir cilvēki, kas mēģina mainīt šīs Dieva izveidoto kārtību ģimenē. Put it aside. And on the other side, those who... Un nolikt to pie kaut kādā pie malas pastāvot. Un tad ir otra grupa cilvēki. Believe in the word of God. But... To ir tie cilvēki, kas tic Dieva vārdam. Try to uphold it. Un kas cenšas Dieva vārdu uzturēt no aktuālā. As we can imagine, that's the minority. It's a very small minority who raises the voice. Un ļoti bieži tā ir, tie cilvēki ir mazākumā, kas paceļ balsi šajā jautājumā. But those are the times we are living in. Bet tie ir tie laiki, kuros mēs dzīvojam. And that is also what God has, what the Lord has told us, that those times will come. Bet mums ir jāņem vērā, ka tas kungs ir to teicis, ka tāda laika būs un ka tāda atnāks. Un mēs dzīvojam šajos laikos. Un tāpēc arī šis Dieva vārds ir tik ļoti vērtīgs. And valid. Un viņš arī derīgs šodien. Now, it says it's a great mystery. Un tur rakstīts, ka tas ir liels noslēpums. And Paul talks about Christ and the church. Un viņš runā par to, par attiecībām starp Kristu un draudzi. As I said before, it's in the context of a marriage between man and woman. Bet jāņem vairāk, ka šis vārds ir runāts kontekstā vai kopējā domā par laulības starp vīru un vīrieti un sievieti. As between husband and wife. Par vīru un sievu. And there is an image showing us to what has to come. Un tas ir kā tāds attēls, kuram ir jānāk. Christ is a bridegroom who will come and fetch his bride. Jo Kristus nāks kā līgavainis, kas paņems pie sevis savu līgavu. And Christianity actually starts in the family. Kristietība īstenībā sākās jau ģimenē. Now Paul talks here about a wife has to submit.
Pāvils runā par to, ka sievai ir jāpaklaus savu vīru. He has to regard him, he has to obey him. Ir jāciena un jāpaklaus viņam. And then the husband has to love his wife. Un tad arī vīram ir jāmīl savu sievu. And that is something which is, well, if you talk about love, that might be something which is quite often said today. Mīlestība, tas par ko ļoti bieži šodien runā. The other point where it talks about wives to be submissive to the husband. Bet uzmus ir tas, ko runāts par to, ka sievai jāpaklaus vīram. That's not popular at all. Tas mūsdienās nav pārāk populāri, tas nav pavisam populāri. And now I have to say a bit of our own life. I'm married, we have four children, the three of them already married themselves. Man bija šī jāpastāst par savu dzīvi. Es esmu precējies, man ir četri bērni, un trīs no viņiem jau ir arī precējušies. And our marriage started when we were unbelievers. Mūsu laulība sākās tad, kad mēs bijām neticīgi cilvēki. I thought I loved my wife. Es domāju, ka es mīlu savu sievu. She thought that she loves me. Viņa domāja, ka viņa mīlu mani. And so we thought, we go into our marriage and we're out of love. Un mēs domājam par to, ka mūsu ģimene ir uzbūvētas mīlestības pamatiem. And we'll be a happy family. Un mēs būsim laimīgi ģimene. So after roughly 10 years, apmēram pēc 10 gadiem, things started to, this foundation started to be shaken. Pēc 10 gadiem sāka šitais pamats sāka nedaudz tā jukt ārā. And I took another couple of years. Un vēl pagāja kādu vairāk gadi. Until we got to know our Lord Christ. Līdz kamēr mēs iepazinām mūsu kungu Jēzu Kristu. Now, and that was also the point where we both, my wife and I, un tas bija arī tas punkts, kur mēs abi divi, gan man sieva, gan es, kur mums bija jāpagriežas uz citu pusi. And it took years. Un tas vairākus gadus prasīja. Until we both realized what our roles are. Līdz kamēr mēs sapratām, un mēs abi sapratām, kādā mums ir jābūt katram savai lomai. Because until that point in time, it was exactly the opposite. Jo līdz tam brīdim mūsu lomas, mēs bijām samainījušies pilnīgi pretējās lomās. I left all the family stuff with my wife. Visas ģimenes lietas bija atdevas sievai risināt. I was busy with my work and feeding the family. Es biju ļoti aizrāvies ar to, lai pelnītu naudu un paparot ģimeni. And my wife left with the family just... Man sievai palikusi vien pat, lai ģimenes lietas kārtu. Overtook the government, she and the family, she did, yes. Un viņam tā kā pārņēma to valdīšanu ģimenē vai varu. Because she felt she has to. Jo viņa tā savu arī jūtās, ka viņa jāuzņemās tā lomi. And I was quite happy with the situation. Es biju pietiekoši apmierināts vai priecīgs par to situāciju. Because I was looking after what I loved. Jo es vairāk nodarbojos ar to, kas man patika darīt. Now, the Lord told me, you have to be the head of the family. Bet tagad tas kungs man teica, tev jābūt ar ģimenes galvai. And my wife has to be submissive. Un manai sievai viņai jāpakļautas, man jāpakļautas. And that was not easy. Bet tas nebija viegli. That's where the cross comes into play. Bet tā bija tieši tā vieta, kur krusts sāka spēlēt savu nozīmīgu lomu. Because my eye has to be crucified on the cross. Jo mans es tam bija jātiek pienakotam pie krusta. Now it's not me who is so important.
Un tagad nevis es vairs biju tik svarīgi, kas bija svarīgi. It's important what does the Bible teach us, what does the Word of God tell us. Bet tagad kļūst svarīgi tas, ko Bībala man māca par to, ko Dievs caur savu vārdu man māca. As you can imagine, it was a bit of a struggle. Un kā jūs jau spējat iedomājies, manī bija tāda cīņa. For a while. Pietiekoši ilgu laiku. And there's also the power of God changes, which changes people. Un tas arī ir Dieva spēks, kas pārmaina cilvēkus. And after a while I started to learn that I also have to love my wife. Pēc kāda laika es arī sāku saprast, ka manī jāmācās mīlēt savu sievu. Not with the love I had many years ago. Nevis ar to mīlestību, kas man daudzas gadus atpakaļ bija ar viņu. But with the love which is much, much deeper. Bet ar tādu mīlestību, kas ir daudz, daudz dziļāk. Which even loves me to love if she does something I didn't like at all. Bet tā ir tā mīlestība arī, kad ja viņa dara kaut ko tādu, kas man nevisai patīk. And then it's a promise to us when we do something. Tas ir arī kaut kas līdzīgs tāds, kā Kristus mīl mums, kad mēs darām kaut ko tādu, kas viņam nepatīk. He wouldn't say amen to that. Viņš neteiks āmen, kad es to daru. He loved us when we were his enemies. Viņš pat mīlēja mūs, tad mēs bijām viņa ienaidnieki. Now there is this passage so much also talks about husband and why being one flesh. Šī rakstiet māca arī par to, ka vīram un sievai viņam jābūt vienā miesai. And that a man will leave his father and mother. Kad vīrs pametīs savu tēvu un māti. And be joined with a wife. Un viņš savienosies ar savu sievu. The Russian translation actually says that he's glued to his wife. Interesanti, ka Krievu tulkojumā ir minēts to, ka viņš tā kā salīmēsies ar savu sievu. And that's also where it's really the love of God which has to take place there. Bet tas nozīmē, ka Dieva mīlestībai ir jāienāk šajā vietā. And to rule and if you're... Un šajā mīlestībā ir jābūt. I wouldn't read it now, but just read it for yourself. Es nelasīšu to tagad, bet jūs paši varat izlasīt to. It's from verse 22 till the end of this chapter in Ephesians. Tad tas ir runāts par to, ir no 5. Nodaļas efeziešiem 22. Pantam līdz beigām, 23. Pantam. Yes. It starts with the submission of wives. Tur sākās par to, runāt par to, ka sievai jāpakalas savu vīram. And actually with this short passage. Un iznīvā šajā te īsajā rakstu vietā. Talks two times about the wives to be submissive. Tur divas reizes runāts par to, ka sievai ir jāpakļaujas savam vīram. Three times about husband to love their wives. Bet tur rakstīts trīs reizes par to, ka vīram ir jāmīl savu sievu. And I thought, why is God so emphasizing that the husbands have to love their wives? Un es domāju par to, kāpēc Dievs tā uzsver, ka vīriem ir jāmīl savas sievas. In the next epistle, and that's the epistle to the Colossians. Un Philippians. Nākošajā vēstulē ir Filipiešu vēstulē. And chapter 3 and verse 19. Trešajā nodaļā 19. Pantā. It also says husband love your wives, your own wives. Ne, Kolosiešiem 3. Nodaļā 19. Pantā. Tur arī rakstīts mīliet savas sievas un neesiet skarbi pret viņām. Not be bitter against them. Un neesiet tādi skarbi pret viņām. And I think that is something what we as husbands have to learn. Un tas ir kaut kas tāds, kas mums kā vīriem, kā vīriešiem ir jāmācās. To lead our wives to the Lord. Lai mēs varētu vadīt savu sievas pie tā kunga. Quite often we observe that the wives come first. Ļoti bieži mēs varam novērāt to, ka tieši sievas ir pirmās, kas nāk pie Dievu. And the man follow them. Un kad vīri seko viņam. Or don't follow. Vai arī nesako.
neseko viņam. But we as men mums kā vīriem make it for wife easy. Mums jāsaprot, ka sievas ir daudz vieglāk. To be submissive. Būt paklausīgām. If you love them. Ja jūs viņus mīlat. Or difficult. Vai tas ir viņām grūti? Or be selfish. Ja mēs esam savtīgi. And this bitterness. Šis skarbums vai šis sarūtinājums. That may come up. Because it's not, it doesn't go out. Tas parādās tikai tad, ja lietas notiek, nenotiekās tā, kā mēs to gribētu, un pa mums, tā kā pa mums gribētos. That's where we again have to learn. Un tad mums ir atkal jāmācās. To love. Lai mācīt, jāmācās mīlēt. Now, we're still in the learning process. Man sieva un es, mēs joprojām atrodamies mācību procesā. My wife still learns to be submissive. Man sieva mācās joprojām būt paklausīga. But she does it freely. Bet viņa to dara labprātīgi. Not because I'm expecting her to do that. Nevis tāpēc, ka es sagaidu, lai viņa būtu man pakļaujīga. Because she takes the word seriously. Bet tāpēc, ka viņa ņem Dievu vārdu nopietni. And again, it's not because now man is more precious than the woman. Tas nenozīmē to, ka vīrieši ir kaut kādā veidā vērtīgāk nekā sievietes. If you go back into Genesis. Ja mēs atgriežamies pie pirmās Mozes grāmatas. And it says that God created man in his image. Kur ir rakstīts par to, ka Dievs radīja cilvēku savā līdzībā. As male and female. Un tad rakstīts, ka viņš radīja vīrieti un sievieti. Kas they are equally valuable. Tas nozīmē, ka Dievs no Dieva viedokļa viņi ir abi divi vienādā vērtībā. But he has given a special role to the husband. Bet Dievs ir devis īpašu lomu vīram. To the man to be the head of the family of the wife. Kā vīrietim, lai viņš būtu kā galva. And to the wife to be his helper. Un viņš devis lomu sievai, lai viņa būtu palīgs viņam. Because it says when Adam had to give all the creatures a name. Jo tad, kad Ādamam bija jādod vārds visiem dzīvniekiem, nenosaucās. No one found his helper. Tad starp tiem dzīvniekiem viņš neatrada nevienu, kas viņam varētu būt kā palīgs. So God created out of the rib, Eve. Un tādēļ Dievs no ribas radīja viņam palīgu Ievu. And that's a very precious role of wife, yes. Un tā ir ļoti vērtīga, dārga loma, kas sieva ir. To help the husband to go the way. Lai palīdzētu vīram, ka viņš varētu iet savu ceļu. And that's how, that's this image Christ, who is expecting his bride, the church. Un tas ir šis attēls, Kristus attēls, kur sagaida savu līgumu. He is the head. Viņš ir tas galva. And now, his bride, body, that all the believers. Un līgumu, tā ir šī tiešie ticīgie draudze. And coming back to this image of marriage where un atkal uzlūkoju šo attēlu, ģimenes attēlu where a husband is glued to his wife kur ir nāc par to, kad vīram ir tagad jāpielīmējās savai sievai. That's how the church is glued to the Lord Jesus Christ. Tas ir tas, kā draudzē ir jāpielīmējās, jāpieķerās Kristum. That is such a close relationship. Tas nozīmē, ka tās ir ļoti ciešas attiecības. That's why it's so important. Un tāpēc tas ir ļoti svarīgi. To be glued to Christ. Lai mēs būtu tā kā pielīmējušies Kristu. And we don't have to follow any rituals.
Tad mums nav jāsako kaut kādiem rituāliem, vai kaut kādiem cilvēcīgi izdomātiem likumiem. Jo mīlestība, tas ir likuma piepildījums. And that is, I think the great mystery starts in the marriage. Un tā, tas ir šis lielais noslēpums, kas sākas ģimenē, laulībā. Now, that is being demolished in our society. Bet mūsu sabiedrībā šis, šis attēls vai šis priekšstats tiek tā kā nojauts. But that's why we have to keep it. Tas, bet tas nozīmē, ka mums kā kristiešiem tas tomēr jāuztur šis priekšstats. Mums jau kā piemērs tas jā, jātur. And in Berlin, we quite often meet young people. Berlīnē mēs satiekam ļoti bieži jaunus cilvēkus. We grew up without a cilvēks, kuri izauguši bez ģimenes. They do not know what it means to have a father and a mother. Viņi nezin to, ko tas nozīmē, kad ir tēvs un māte. Living together. Ka viņi dzīvo kopā. And living in unity. Ka viņi dzīvo vienotībā. And those young people are very often so broken individuals. Un šie jaunie cilvēki ļoti bieži tā kā salausti, individuāli un salausti. And for them it's something special to come in an environment where we see this something precious they never experienced before. Un tas priekš viņiem ir kaut kas ļoti īpašs, kad viņi var ienākt šādā vidē, kur viņi var piedzīvot un redzēt to, ko viņi savā dzīvē nav redzējuši. And that is what God has given us. Tas ir tas, ko Dievs mums ir devis. And I'm sure you can keep the family healthy. Un lai mēs varētu ģimeni uzturēt veselību. Only if we obey to this. Mēs varam uzturēt veselīgu ģimeni tikai tad, ja mēs paklausām šim te, šai te pavēlē. To the simple word of God. Šim vienkāršajam Dieva vārdam. And everybody takes his position given by God. Kad ik viens ieņem savu to lomu, to pozīciju, ko Dievs viņam ir devis. And I understand men are sometimes very difficult. Un es saprotu, ka mēs vīrieši ļoti bieži esam tādi grūti, vai mums grūti. Make it out much difficult to submit. Un mēs dzīves atgriežam tā, ka mūsu sievām ir grūti pakauties un paklausīt. God gives the wisdom to wives as well. Bet Dievs dod arī gudrību sievietēm, sievām. To deal with that. Kā ar šo lietu tik labāk? The first epistle, first Peter's epistle. Pirmā Pētera vēstulē. He said, you cannot bring your husbands to Christ without words. Tu rakstīti tādu vārdu, kad jūs varat savus vīrus pievest Kristum bez vārdiem. Just by your mind. Tikai ar savu uzvedības veidu. So, God makes it much easier to wives to bring their husbands to the Lord. Tātad Dievs tādā veidā Dievs to dara ļoti vienkārši priekš sievām, kad jūs pat nav jārunā, lai savu vīru pievestu ticībai. And I appreciate it is a very difficult task for lady. Bet es to novērtēju un saprotu, ka tas ir ļoti grūts uzdevums priekš. But that's why you need this power of God. Un tādēļ mums ir vajadzīgs Dieva spēks, šis Dieva spēks. Tame the tongue. Lai varētu sasiet savu mēli, aplusināt. Because sometimes silence speaks louder than words. Jo dažreiz klusēšana runā daudz skaļāk nekā vārdi. And many husbands have come to Christ because their wives are good wives and they were silent.
Un daudzi vīrieši ir nākuši pie ticības, tikai tāpēc vien, ka viņiem ir bijušas dievīgas sievietes, kas ir mācējušas klusēt. Now I want to share with you one thing I just learned. Gribu padalīties ar vienu lietu, ko esmu iemācījies. Last week. Pagājušā nedēļa. Because I shared the theme with my wife. Jo es arī dalījos ar savu sievu par šo tēmu, kas mums būs. And asked her that she would help me. Un es lūdzu viņai, lai viņa man palīdz. To find maybe good examples. Varbūt, ka viņi varētu atrast kādas labas piemēras par šīs tēmas. And then she came up with a book. Un tad viņa atnāca pie manis ar kādu grāmatu. And then this book that were, I don't know, I didn't count them, but probably about 15 or 20 different passages. Un tur tajā grāmatā bija kādas 20 vai 15 vai 20 vietas vai daļas, ko man piedzīvējās. But one thing, and that's what I wanted to share with you. Un viena lieta, par ko es gribētu padalīties arī jums. Really touched my heart. Tā uzrunāja arī manu sirdi. There was a couple in the United States. Bija kāda ģimene, pāris, Amerikā. And they were serving as consultants and doing counseling. Un viņi kalpoja kā, kā konsultanti, kā dvēseles kopē. With couples. Ar citām ģimenēm deva strādāt. And one weekend they had a seminar for Un tur kāda nedēļa viņi noturēja seminārus tieši priekš jaunajām ģimenēm, priekš pāriem. And before they started with the, yeah, that was in a quite large conservative church. Un tā bija diezgan liela tāda konservatīva draudze. Which place in the US, but... Nezinu, kurā vietā tas bija diezgan Amerikā. And many of the children in this church, they were homeschooled. Un ļoti daudz bērni, kas bija tajā ģimenē, viņi bija mājas skolā, nu, audzināt vai gājuši mājas skolā. And so what this counselor did, he did a survey amongst the children. Un tas, šis te, tas cilvēks, kas vadīja šo semināru, viņš bija pēc tam veids tādu bērnu aptaujā. And he raised two questions. Un viņš pacēla divus jautājumus šiem bērniem. The one was, is your home joyful? Viens no tiem jautājumiem bija tāds, vai tava māja ir prieka pilna? In other words, are you enjoying me at home? Un citiem vārdiem sakot, vai tu priecājies, ka tu vari būt mājās? And the second question was, otrs jautājums bija tāds? But that's not the case. What would you like to change to be? Un pats tāds, ja tas tā nav, ko tu gribētu izmainīt, lai tā māja būtu tāda, kur tu priecātos atgriezties un kur tu priecātos būt? And they also got responses from 75 young people. Un viņš to aptaujā veids starp 75 bērniem. And the age was somewhere between 10 and probably 18. Un viņa vecums bija apmēram no 10 līdz kādiem 18 gadiem. And they actually did not expect some deep going spiritual answers from those young people. Un, protams, tas cilvēks, kas veids šo aptāju, viņš nesagaidīja no bērniem kaut kāds tāds dziļus garīgi pētniecisks atbildes. Or at least maybe only a few. Varbūt kāds dažs tikai. But I thought the majority would also say, well, we would love to we have some certain clothing with brands from certain brands or viņi domāja, ka bērni varbūt pieminēs to, ka viņi gribētu kādas labākas drēbes, kurā ar kaut kādiem tādiem nosaukumiem īpašiem or have easier access to video games or vai varbūt viņi vēlēsies, lai viņiem būtu piekļuva pie video spēlēm. And then they thought maybe there will be some answers saying well parents spend more time with me. Un tad viņi tās domāja, ka varbūt kā bērni uzrakstīs to, ka viņi gribētu, lai vecāki
laiku veltīja viņiem. But what shocked him? Bet tas, kas viņu šokēja, was that only two or three answers from the 75. Kad tikai divas vai trīs atbildes no šiem 75 atbildēm. Said yes, we have a joyful home. I enjoy being here. Tie bērni atbildēja, ka jā, es priecājos, ka es varu būt mājās. And the rest, bet pārējais, said answer. Viņiem bija tā bēdīga tā atbilde. And then the end actually was the first question was a no. No. Jā, tad tās pārējās atbildēja bija tāds, ka viņi uz pirmo jautājumu atbildēja nē. The answer to the second question was, un viņam atbildes uz otro jautājumu bija šāds. I wish that my mother and father would love each other. Un tie bērni rakstīja, ka es vēlētos, lai manas tētis un mana māte viens otru mīlētu. Our home would be much nicer if mother and father would dispute. Mūsu māja būtu daudz jaukāka, ja man vecāki nestrīdētos. I would love if my mother and father would love each other. Es vēlētos, ka man māte un mans tētis viens otru mīlētu. I would find my home lovely if my mother wouldn't speak bad about my father. Es būtu daudz priecīgāks, ja man māte nerunājot sliktas lietas par man tēti. And another one was, un vēl kāds atbild bija, if our home would be a peaceful place, ja mūsu māja būtu tāda mierīga vieta, my mother would walk around with a bitter face, ja man māte nestaigāt apkārt ar tādu sarūpinātu seju, I feel like a war, es jūtos kā karā. And I thought that's really even amongst Christians very serious. Un es domāju par to, ka arī starp kristiešiem ļoti nopietnas šīs lietas. And a father can do nothing more to their children than to love their mother. Un vīrs nevar neko daudz labāk izdarīt priekš saviem bērniem, kā mīlēt savu bērnu māti. And I'm sure that's why Paul wasn't trying to raise it three times, saying to the husbands. Un es domāju, ka es pārliecināts, ka to tāpēc Pāvils trīs reizes raksta to vīriem. Love your own wives. Mīlēt savas sievas. Now, sometimes I would expect to hear the answer, well, times have changed. Dažreiz es sagaidu, tad atbildi būs, jā, bet laiki ir mainījušies. And those times 2000 years ago, tie laiki 2000 gadu atpakaļ, they were different. Tie bija atšķirīgi. Yes, they were different. Jā, protams, viņi bija atšķirīgāki. But we people were not different. Bet mēs kā cilvēki, mēs neesam atšķirīgāki. We remain the same. Mēs kā cilvēki palaikam tādu pašu. And God has given us this family order. Un tāpēc Dievs ir devis šo te ģimenes kārtību. For the glory of his son. Lai pagodinātu viņa dēlu. For us to learn from this image tells Christ in the church. Lai mēs no šīs te attēlu, kā Kristus mīl savu draugus, lai mēs mācītos. To be trying to be submissive. Lai mēs mācītos būt paklausīgi viņam. And to be so closely glued to him. Lai mēs būtu tā pielīmēti viņam. That it is not an issue at all. It is a joy to do his will. Jo tas ir prieks, ka mēs varam darīt viņa gribu. And just to accept his word. Un vienkārši pieņemt viņu vārdu. Well, that suits me or not. Vai tas man patīk, vai man nepatīk, vai der, vai der? You realize what treasure is in it. Ja mēs apzināmies to, kādu darbu tajā ir iekšā. Once we've tried it. Tad, ka mēs to esam pamēģinājuši. And then that cost us.
Un lai neskatoties uz to, ko tas man maksātu. Let me tell it as little value at all what we are giving away. Ka tas, ko mēs esam atdevuši, lai to iegūtu, lai šo darbu iegūtu, tas tā nav nekāda vērtība, ko mēs esam atdevuši.